izlidojot zonā. Tagad ir atkal pārtraukt spēle. Kāpēc? Tur atkal kādas saķeršanās. Ir atkal kādas problēmas ar ledu. Nevar īsti saprast. Tur skatās, oi! Šeit ir pamatīgas problēmas ar ledu. Kāda bedra šeit izrauta pie pašas laukuma apmales. Nu jā, pa šādu ledu nevarēs spēlēt. Es pat nezinu, vai varēs šādi te ledus brāķi vispār paspēt izlabot. Tur redzam, te vai betonu var redzēt cauri. Skatāmies vēlreiz, kādā veidā šis te caurums tika izrauts. Tur pat nebija nekāda spēka paņēmiena, redzam. Vienkārši iegrieza slidu. Tur Vikinštāts veica bremzēšanu un tālāk tur uz tās pašas vietas Ostrems Salstens uzslidoja. Būs pamatīgi jāsalīmē šis te ledus ar ledus klučiem, jānolaista. 2 minūtes. Būs nepieciešams tā. Ļoti prasmīgas rokas šiem 3 vīriem, kuriem ir jāsalīmē šī te pamatīgā bedra tā, lai izturētu ledus šo te slodzi, jo tomēr būs vēl diezgan daudz, vēl 43 minūtes un 27 sekundes tīrā spēles laika jāiztur šim te ledumu. Ja atkal tā pati vieta ir cietusi, atkal tur ledus ir izrauts no vietas, salīmējošo vietu. Jā, pārtraukumā 3 minūtes un 27 sekundes pirms spēles, pirms perioda beigām aizsūtīja abas divas komandas atpūsties Andris Ansons. Tūlēk salīmēja halas darbinieki šo no vietas izrauto ledu, kurš jālīmē vēlreiz. Nespēja izturēt pat vienu pilnu periodu. Kernīgas ledus arēnas ledus. Tad iedomājamies, kāda ledus kvalitāte ir pārējā ledus kallē. Stahovjoks Vikinštāts aprunājās ar Andru Ansonu, kā arī viņa kompanjonu Riku Branderu no Somijas. Ļoti saraustīta spēle, ja šādas ķibeles notiek ar ledu.